Izstaigājāmies mēs pa... Pa kurienēm? Sauspils botānisko dārzu. Pārējo. Pārējām ekspozīcijām. Nu, es nemaz nebiju domājis, ka viņš ir tik mežonīgi liels. Likās, ka viņš ir kā Rīgas botāniskais dārzs. Bet reāli te ir ko staigāt. Te var ritīgi, ritīgi nogurt. Bet patīkami. Ļoti skaisti. Jā. Skaisti gan? Jā. Jā. Skaisti. Nu, Estēri. Stāsti tev jau, Estēri. Es īstenībā, ja godīgi, ļoti noguru. Piebesīja man tie koki. Bet tāpēc, ka mēs gar kokiem staigām, es jāiet pie puķītēm. Jā, tā kā vēl mēs, cik mēs jau kādu stundu vazājamies. Cikos mēs atbraucam? Nu, kaut kādu stundu jau staigājamies. Kādu stundu, jā. Un vēl kaut kur stundu jāstaigājās, plus vēl iekšā jāiet. Labi, turpinam ceļu. Nu, jā. Turpinam. Vai!